Re, viss ēters ir te! Par iespējamu cietsirdīgu vai vardarbīgu apiešanos ar mazgadīgo valsts policija sākusi kriminālu procesu, izmeklējot notikumus ģimenes mājā Pīlādzes Daugavpilī. Kamēr policijā un valsts bērnu tiesība aizsardzības inspekcijā pārbaudas vēl turpinās, Daugavpils pašvaldība viņu prāt vainīgos jau atradusi. Turpina Dinī Jemeļānova. Augusta sākumā Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija saņēma zvanu uz konsultatīvo tālruni. Zvanīja bērni, sūdzoties par to, ka iespējams ir pārkāptas viņu tiesības ģimenes mājā Pīlādzes. Tā ir Daugavpils sociālā dienesta šī gada sākumā izveidota vieta, kur bērni, kas agrāk dzīvoja bērnu namā, deinstitucionalizācijas gaitā pārcēlušies, lai dzīvotu ģimeniskai videi pietuvinātākos apstākļos. Inspekcijā sākta pārbaude, kas šobrīd vēl turpinās. Vasaras beigās inspekcijas darbinieki devās uz Pīlādzīti un sastapa tur 10 bērnus. Viņi bijuši atklāti un labvēlīgi noskaņoti, arī dzīves apstākļi esot uzteicami. Telpas ir izremontētas, katram bērnam ir atsevišķi guļam telpā, viņam ir telpas arī spēlēm un datori, viņam ir pieejami un televizori, tur pirmajā otrajā stāvā ir virtuvēs, bērni paši sev gatavo ēdienu. Ļoti, ļoti tāda maiga atmosfēra. Vienlaikus sarunās ar bērniem saņemti signāli par iespējamu vardarbību. Vai noticis krimināla noziegums, to tagad izmeklēs valsts policija. Taču arī inspekcija darbu vēl turpinās, vērtējot, vai ir pamats arī pašiem uzsākt administratīvās lietvedības. Atsevišķos gadījumos bērni vardarbīgi izturējušies viens pret otru, vēl atsevišķos iesaistīts viens darbinieks. Mūsu materiālos un bērni liecinājuši, ka tā viena no audzinātājiem ilgstoši pielietoja paņēmienus, kurus varētu likumā konteksta traktēt kā emocionālu vardarbību pret bērniem. Pārbaudes laikā šī audzinātāja gan Pīlādzī vairs nestrādāja, norāda inspekcijā. Notikušajiem vēl pirms to vispār bija uzzinājusi Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija. Pašvaldībā jau bija atrasts cits vaininieks – sociālā dienesta vadītāja Līvija Drozde. Drozdes kundze nav nodrošinājusi pietiekošā līmenī kontroli sava pakļautība esošajā struktūra vienībā, nav izveidojusi mehanismus, kā efektīvi kontrolēt un uzraudzīt konkrēti Pīlādzes darbu. Man tas bija pārsteigums, es uzskatu, ka nekādā veidā es neesmu kavējusi, teiksim, kaut kādas izmeklēšanas vai pārbaudes. Atlaistās sociālā dienesta vadītājas vietā jau atrasta pienākuma izpildītāja. Taču iestādē par to, vai kas tiek darīts, lai situāciju Pīlādzī uzlabotu, neviens nestāsta. Bijusī vadītāja gan atzīmē, ka vienlaikus ar viņu vasarā darbu pārtraukt nācās arī ģimenes mājas vadītājai Solvitai Upiniecei. To apliecina arī pie Pīlādzes sastaptiem. Kāds pusaudzis pats uzsākt sarunu, paužot neizpratni, kāpēc atlaista direktori. Viņa prāt konflikts bija starp vienu audzinātāju un iestādes iemītnieku. Inspekcijā min, ka līdzšinējo iestādes vadītāju bērni raksturo kā viņu uzticības personu un dēvējuši pat par mammu. To apstiprina arī bijusī sociālā dienesta vadītāja. Viņa atzīst, ka iespējams bijušas problēmas ar nepieciešamās dokumentācijas uzturēšanu kārtībā un ar bērniem bijis jāstrādā, taču Pīlādzes vadītāja pusgada laikā bija kļuvusi par bērnu uzticības personu. Es nedomāju, ka mēs esam kaut kādi no pasaules noziedznieki, kas nebūtu palīdzējuši atrisināt problēmas. Jā, viņi ir delverēni, viņi ir dažādi, viņi varbūt nav tie sapņu bērni, bet viņi ir bērni. Un ja viņos ir kaut tāda maza kripatiņa, ja viņu var izvilkt uz to labo, tad tas ir jādara. Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijā bilst, ka kopumā valstī šogad aizdomas par pārkāpumiem izmeklētas, uzsākot apmēram 60 administratīvās lietas. Tiek piemēroti sodi, bet par atstādināšanu no amata jālem darba devējiem. Šajā gadījumā Daugavpils pašvaldībai. Dinija Jemeļānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.